Latvijas austruma daļā Plešas ezeru ieskauts novads Latgale. Tiem, kam patīk daba, klusums un patiesa viesmīlība, ar prieku tur atpūtīsies. Tieši Latgales novada pārstāvis ikgadējā izstādē Baltūra 2013 tika nosaukts par gada cilvēku turisma nozarē. Nominācijā Turisma informācijas centra vadītājs uzvarēja Līga Kondrāte. Viņa tiešām zina visu par savu novadu un tā ļaudīm. Aicinam mēs šogad braukt, izbaudīt lēnām un nesteidzoties Latgales dabu, cilvēkus un sajust pa īstam. Lauku saimniecībās, amatnieku meistardarbnīcās, visās vietās un lietās, kur jūs varat just īstu vasaras garšu un īstu lauku garšu. Tie būs jau zināmi un atpazīstami zīmoli, kā mūsu keramiķi, kā tepat esošais Valdis Pauliņš, kā zirgu sēta klājumi vai juntumi, vai jūs noteikti zinat arī amatniecības centrus gan Līvānos ar stikla kolekciju, gan Ludzas centrus. Latgali dēvē par zilo ezeru zemi. Lubānas ezers ir lielākais Latvijā. Šeit atrodas arī dziļākais ezers Drīdzis. Civilizācijas neskartajā Ežezerā ir 36 salas. Šeit vasaras brīvdienās ierodas ģimenēm atpūtnieku grupas brauc makšķerēt un svinēt jāņus. Un vēl Latgalē jūs varat nobaudīt svaigu vietējo saimniecību produkciju. Ļoti daudzās vietās jūs varat ne tikai nogaršot, bet arī strādāt paši. Un tas ir tās lietas, ko jums nekad neviens nevar atņemt. Tās ir tās, kas veido jūsu emocijas un tās, kas veido jūsu atmiņas un sajūtas par Latgali. Un mēs aicinam izjust. Latgale strauji attīsta savu turismu potenciālu. Tiek atklāti jauni muzeji, restaurētas telpas kultūras aktivitātēm. Reģiona administrācija plāno labiekārto 20 pludmales atpūtas vietas, kā arī realizēt citus projektus. Šajā gadā strādājam pie diviem nozīmīgiem projektiem turisma jomā. Viens ir sadarbība ar Pleskavas un Utenas aprinkiem. Tas ir Baltkrievija un Lietuva kopēja turisma maršruti, turisma reklāma produkti. Arī šodien stendā piedalās mūsu partneri gan no Lietuvas, gan no Baltkrievijas un no Krievijas. Un otrs projekts ir ar Krieviem Pleskavas apgabala administrāciju. Latgalē ir reģions ar bagātīgu un daudzveidīgu kultūru. Festivāli, koncerti, teātru uzvedumi, mākslas izstādes, daļamata meistaru darbnīcas un plenēri piesaista turistu šim novadam. Ja apmeklēsiet kādu Latgales pilsētu, jums noteikti radīsies vēlēšanās apciemot arī citas.